Sveiki, kolēģi, labrīt, skatītāji. Nu, šobrīd arī atrodamies pie Gruzijas parlamenta ēkas, ka redzat, šobrīd šeit viss ir kluss un mierīgs, bet tas ir tikai tāds neliels atelpas brīdis. Vakar vakarā šeit pulcējās Gruzijas augstskolu studenti. Faktiski visas Gruzijas augstākās izglītības iestādēs studentu organizācijas ir pieteikušas boikotu mācību procesam, un studenti masveidīgi ierodās šeit Tbilisī, un vakar viņi bija pulcējušies šeit pie parlamenta ēkas uz lielu protestu, kas ilga līdz krietni pāri pusnaktī, kamēr mēs šeit arī vēl bijām kopā ar viņiem un vēl pēc tam. Tagad pirms rīta gaismas studenti ir izklīduši, bet jau pēc dažām stundām pulkstens desmitos šeit sāksies jauna protesta akcija, kas visticamāk turpināsies visu dienu, jo pulkstens 12. Šeit sāksies tātad parlamenta sēde, kurā, kā jūs jau teicāt, tiks skatīts galīgajā lasījumā šis likumprojekts. Jā, mēs zinām, ka Gruzijas parlaments tiešām par tiem plašajiem protestiem, par ko tu arī saki, grasās pieņemt šo ārvalstu aģentu likumu. Zināms, ka pēc tam veto likumprojektam uzliks Gruzijas prezidenta. Kā tur var prognozēt to tālāko un arī cik daudzskaitlīgi tad varētu būt šie protesti pēcāk pēc šī likuma pieņemšanas parlamentā? Jā, protesti visticamāk turpināsies. Jā, patiešām Gruzijas prezidenta jau ir paziņojusi. Tas vienā nav šeit noslēpums par to, ka viņa neatbalst šo likumprojektu un tam uzliks veto. Tas gan, ja Gruzijas sapnis nevēlēsies valdošā partija kaut ko mainīt, tas neko īpaši arī nemainīs, jo Gruzijas sapnis kontrolē 83 no 150 balsīm Gruzijas parlamentā. Un viņiem pietiek gan, lai šodien pieņemtu šo likumu, gan, lai arī pārbalsot prezidents veto. Tiesa ir cerība, ka šajā laika posmā, ja turpināsies spiediens no protestētājiem, ja turpināsies spiediens no rietumvalstu līderiem, Eiropas Savienības līderiem, tad varētu būt, ka Gruzijas sapnis iznāks kādu kompromisu un šajā veto periodā pirms atkārtotā balsojuma parlamentā tiek veikts kādas korekcijas. Priekš tā tiek gaidīts vēl arī Eiropas Savienības Venecijas komisijas atzinums un rekomendācijas, kas tad īsti būtu jāgroz šajā likumā. Piebildīšu arī, ka rīt šeit Gruzijā Tbilisī viesosies Latvijas ārlietu ministra Baiba Braža kopā ar Igaunijas un Lietuvas un Islandes ārlietu ministriem paredzēts tikšanās gan ar Gruzijas prezidenti, gan ārlietu ministru Saimas priekšsādātāju nevalstiskajām organizācijām, kuras varētu skart šis ārvalstu aģentu likums, tā kā startautiskā sabiedrība seko un arī cenšas iesaistīties un paust, nu vismaz tādu morālu atbalstu Gruzijas opozīcijai. Kolēģi? Jā, mēs, protams, sakojam līdz, saprotam, ka tie protesti kļūst apjomīgāk cilvēku skaita ziņā no rīta. Vakar runājam, tu teici, tā atmosfēra tomēr tāda diezgan mierīga. Vakarā panorāmā jau redzējām, tomēr bija arī sadursmes. Vai ir tā sajūta, ka tās saķeršanās tomēr kļūst biežākas un ka var prognozēt, ka arī nu, tas sadursmju risks kļūst arvien lielāks, ņemot vairāk tomēr, ka tie notikumi virzās uz priekšu un pagaidām protestētāji nespēja ietekmēt to dienas kārtību? Jā, tā atmosfēra kļūst aizvien nokaitētāka un katrs šāds te lēmums, kā vakar juridiskās komisijas lēmums atbalstīt šo likumu, kas tika pieņemts viens minūtes laikā, faktiski bez diskusijām, tas rada papildus aizskaitinājumu sabiedrībā, papildus dusmas protestētājiem. Un vakar, starp citu, jā, interesanti, vakar arī runājām ap šo pašu laiku tikai parlamenta ēkai otrā galā, un uz jautājumu iespējams kādas sadursmes teica, ka jā, neko īsti nevar zināt, un burtiski dažas minūtes pēc tam, kad beidzām tiešraidi, tad sākās sadursmes starp policiju un protestētājiem, kurus varējāt redzēt arī dienas ziņu un panorāmas izlaidumos vēlāk. Nevarētu gan teikt, ka ir tāds revolucionāras, ilgstošas cielu cīņas, bet ik pa laikam jāveidojās tādas nelielas saķeršanās ar policiju, un policija diezgan brutālā veidā aiztur kādus konkrētus protestētājus.